Šī vakara svēto rakstu lasījums ir atrodams Lūkas evaņģēlija 13. Nodaļā. Kristus sacīja: Dieva valstība ir līdzīga sinepju graudiņam, kuru cilvēks ņēma un iesēja savā dārzā, un tas izauga un kļuva par koku. Un debesu putni vija līgzdas tā zaros. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šovakar mums pārdomām viena no īsākajām Jēzus sacītajām līdzībām. Varbūt vēl vienīga līdzība par pērļu tirgotāju varētu sacensties īsuma ziņā. Un no šāda viedokļa šī līdzība ir ar saviem plusiem un mīnusiem. Jo tad, kad mēs dzirdam kaut ko tik īsu un lakonisku, tas grūtais un sarežģītais ir, ka mēs varam tam paskriet garām, tā īsti nesatvēruši lietas būtību. Savukārt tas labais ir, ka tas mums atgādina, ka Jēzus vēsts īstenībā ir ļoti konkrēta. Kādreiz tad, kad mēs klausāmies lielās, plašās līdzības, starp visām tām detaļām un mūsu pārdomām par tām, mēs varam pazaudēt šo skaidrību, kas Jēzus vēstī piemita. Šī līdzība ir kā tāda bulta, kas precīzi mēģina trāpīt tajā centrālajā tematā un punktā. Un proti, kā jau jūs to visi zinat, Jēzus caur šīm līdzībām mēģināja mums atklāt, kā izpaužas un kā ir piedzīvojama Dieva klātbūtne. Un faktiski trīs galvenās domas dažādos veidos tiek pateiktas. Pirmkārt, ka šī Dieva klātbūtne, kaut arī tā ir pārdabiska un šādā ziņā noslēpumaina, tā izpaužas un ir sajūtama visdabiskākajās norisēs. Kaut kādā ziņā tieši tur, kur mūsu dzīve rit savu dabisko gaitu, tieši tur, ja vien mēs to spētu ieraudzīt, Dieva klātbūtne visvairāk ir redzama. Otra tēma ir, ka Dieva klātbūtne ir process. Tāds lēns, pakāpenisks process, kā rūkst mīkla vai lūk kā aug kāda sēkla. Tieši tur kādreiz ir mūsu problēma, ka mēs Dieva klātbūtni gribam ieraudzīt tādā pēkšņā un uzreiz gatavā veidā. Bet ja tā vietā, lai skatītos uz kādām lietām šajā pasaulē, mēs pievēršam uzmanību, uz procesu, uz norisi, mēs sākam samanīt Dieva darbus. Un trešā lieta, ko mēs arī varam redzēt gandrīz katrā Jēzus līdzībā, ir, ka Dieva klātbūtne ir samanām un izpaužas vienmēr miedarbībā starp cilvēku un viņa apstākļiem. Tā ir, kā Jēzus gribētu mums sacīt, ka īstenībā Dieva klātbūtne tu vari pieredzēt tikai tad, ja tu kaut nedaudz arī mēģini šajā pasaulē īstenot tās iespējas, ko Dievs tev dod. Tur esot miedarbībā ar šo pasauli, tu sāc samanīt to žēlastību, kas tevi vada un tev palīdz. Katrā ziņā tas, ko mēs redzam caur visām šīm Jēzus līdzībām, ir tieši tas, kā Jēzus sajūta. Un kā viņš vēlas arī, lai mēs izjūtam Dieva klātbūtni. Ka viņa ir grūti pamanāma dažkārt tieši tāpēc, ka ir ārkārtīgi tuvu. Mūsu problēma ir tā, ka mēs gaidām brīnumus. Mēs gaidām kaut ko īpašu. Un tieši tāpēc, ka mēs gaidām kaut ko īpašu, mēs neredzam un mūs nepārsteidz tie brīnumi, kurus mēs ik mirkli piedzīvojam.
Līdz ar to Dieva valstības vai Dieva klātbūtnes sajūta un pieredze Jēzus mācībā ir atkarīga nevis no notikumiem, piemēram, brīnumainiem, pārliecinošiem, ticību radošiem, īpašiem notikumiem. Bet tā drīzāk ir atkarīga no mūsu skatījuma uz pasauli, beigu beigās uz mums pašiem. Tas, kā es skatos, nosaka, ko es redzu. Manas acis nosaka to, ko es spēju uztvert. Un tas, ko Jēzus mācīja cilvēkiem, kas bija pilni ar stāstiem par to, kā Dievs reiz ir darbojies, un par pravietojumiem, ka tu daļ viņš nāks un atklāsies. Šiem cilvēkiem Jēzus mācīja, ka Dieva valstību var ieraudzīt katrā vietā un katrā brīdī. Un īstenībā, ja to nevar ieraudzīt katrā brīdī un katrā vietā, tad tā nemaz nav. Tā klātbūtne un valstība, par kuru Jēzus runā. Jo tā ir nevis kāda cita realitāte, bet tā ir šī pati realitāte, tikai citādi uztverta, citādi ieraudzīta. Un līdz ar to, kā jau sacīju, šī līdzība par sinepju graudiņu ir kā tāda precīza bulta, kas mums rāda garīgās dzīves centrālo uzdevumu un vingrinājumu. Un tas vingrinājums ir tāds, ka tu mācies ieraudzīt, apzināties, pamanīt, ka šis mirklis, kurā tu esi, un šī vieta, kura tev ir dota, nav pašsaprotama, nav pati par sevi, bet kā reize šis mirklis un šī vieta, kurā tu esi, Tev ir dota tikai tāpēc, ka ir kāda klātbūtne, kas visu ir radījusi un visu uztur. Daudz gadsimtus vēlāk svētais Dominiks, dominikāņu mūku kustības aizsācējs, viņš saviem brāļiem mācīja to kā tādu lielu vingrinājumu. Ka tu mācies no pilnīgi katras lietas, ar ko tu savas dienas laikā sastopies, nonākt līdz Dievam. Tavā priekšā nokrīt lapa no koka, un tu sāc skatīties uz šo lapu un saprast, ka tā ir atdalījusies no koka, kas ir izaudzis un ir iespējams tikai tāpēc, ka radītājs tam visam ļauj notikt. Dominiks mācīja attīstīt mūsu uztveri, mācīja mūsu domāt un redzēt aiz katras lietas Dievu klātbūtni. Taču tas nav tikai tāds intelektuāls vingrinājums. Tā ir šī intuīcija, apcere, nu, ja gribat lietot lielus vārdus, mistiskā pieredze. Šeit un tagad Dievs izpaužas. Uzlūko realitāti kā Dievu valstības nesēju, un kādā brīdī tu to piedzīvosi. Tas ir tā, kā tu skatītos uz kādu zīmējumu, kuru tu it kā jau daudzreiz esi redzējis, un pēkšņi tu tajā ieraudzītu kādu jaunu kopsakarību, jaunu dziļumu. Iespējams, ka tas ir viens veids, kā mēs varam saprast šajā līdzībā piesaukto sinepju graudiņu. Jūs zināt, ka citās vietās Jēzus runā par ticību kā par sinepju graudiņu. Un saka, ka pietiek ticības kā sinepju graudiņa, lai mēs varētu pārcelt kalnus un citiem vārdiem sakot izmainīt visu šo realitāti un pasauli. Vai tiešām mūsu skeptiskais prāts varētu jautāt? Un tomēr, ja vienā punktā, kā sinepju graudiņā, kā mazā punktiņā uz baltas lapas, ko tu tikai ar grūtībām var ieraudzīt, ja tur tev izdodas no sirds ieraudzīt un šādā nozīmē noticēt, ka tu esi daļa no Dieva darba,
ja tev izdodas ieraudzīt Dieva klātbūtni šajā vienā punktā, tad no tā tava ticība un tava pieredze ar laiku aug. Kā šajā stāstā, tu iesēji vienu sēkliņu savā dārzā, kur sākumā liekas tu visu veido un visu nosaki. Tu iešēji šo vienu sēkliņu, un tā aug, un izaug par lielu koku, kura zaros apmetas debes putni. To Jēzus arī daudzās citās vietās saviem mācekļiem mācīja. Tad, kad Dieva klātbūtne tiek ticībā pieņemta, tad ar laiku visa šī pasaule kļūst runājoša un dzīva. Sākumā tu skaties ticībā uz vienu punktu, bet jau nākamajā mirklī šī ticība atver tavu dvēseli, un pēkšņi viss šī pasaule ir pilna ar gaismu. Tikai tas sarežģītais ir, ka mēs gribam visu saņemt jau gatavā veidā. Mēs gribam staigāt šajā gaismā, mēs gribam uzreiz jau dzīvot to dzīvi, kurā Dieva klātbūtne ir tik neapšaubāma. Bet šī līdzība saka, sāc ar vienu punktu. Kamēr tu neiesies to sēkliņu vienā konkrētā punktā, tā nespēs augt. Nekas liels un prātīgs nevarēs sanākt. Un tās ir lamatas, kurās mēs bieži kā kristieši iekrītam. Mēs gatavus lietas gribam uzreiz saņemt, un tā mēs staigājam apkārt, un mēs mēģinam šos brīnumus ieraudzīt, un mēs iztērējam laiku un spēku. Un šī pasaule liekas tik tukša. Apstājies kaut vienā punktā, un tur ieraugi Dieva klātbūtni. Un jau pēc brīža tu to redzēsi praktiski visur. Un tieši tas ir lūkšanas vai dievkalpošanas galvenais uzdevums. Kāpēc mēs esam kopā dievnamā, kāpēc mēs esam lūkšanas brīdī. Mēs gribam apstāties un ieskatīties. Šajā vienā punktā ieraudzīt Dieva klātbūtni. Šis mirklis man ir Kunga dots. Katra elpa ir viņa klātbūtnes pilna. Ja es to neredzēšu tagad, visticamāk, ka es to neredzēšu vēl ilgi. Ja es to ieraudzīšu tagad, es to redzēšu vēl ilgi. Klusums un lūkšana tieši šo lietu mums iemāca. Dievs ir šeit. Viņa klātbūtne nav jāsasniedz. Viņa klātbūtne nav tālu nevienam no mums. Viņš ir šeit. Un es, kā cilvēks, mācos arī būt šeit. Tad, kad tas notiek, tad, kad es to piedzīvoju, manī mainās ne tikai manas acis, bet mana sirds. Es sāku redzēt šo pasauli citādi. Es sāku samanīt tajā pavisam citus dziļumus. Un tas, ko es šovakar gribu īpaši uzsvērt, ir, ka šis mūsu katra personiskais prakses ceļš, kurā mēs praktizējamies tos mazos ticības graudiņus, tās mazās sēkliņas iesēt, ir nenovēršami nepieciešami. Kamēr mēs to reāli nedaram, kaut kādā ziņā mums neviens nevar palīdzēt. Cilvēki mums var stāstīt par Dieva klātbūtni. Viņi var liecināt par to, kā viņi to ir piedzīvojuši. Bet kamēr mēs neesam šajā punktā un šajā vietā to ieraudzījuši, priekš mums tā paliek mīklu. Katrā dievkalpojumā mēs sev to atgādinam. Mēs esam šeit. Un kā tādu lielu žēlastību un palīdzību Dievs mums ir devis arī
svētā vakarēdienas sakramentu, kura galvenais uzdevums un mērķis ir vienā vietā parādīt, vienā vietā ļaut sagaršot, vienā vietā un punktā ļaut sasmaržot un sajust Dievu klātbūtni. Un tas tad ir sākums. Es iemācos kādu svarīgu iemaņu, ja tā drīkst teikt, samanīt un sajust Dievu sev līdzās. Un tad es sāku saprast, ko Kristus mācīja no pirmajiem līdz pēdējiem savas dzīves vārdiem, sacīdams, Dieva valstība ir šeit un tagad. Mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri, ieraugiet to. Tas palīdzēs jums dzīvot, tas iedos jums atbildes, tas dos jums spēku izturēt, jo nebūs vairs tāda mirkļa, kurā jūs viņa klātbūtni nejust. Katrs dievkalpojums un katra lūkšanas reize mums ir šāda brīnišķīga iespēja to vingrināties un to piedzīvot. Un es vēlreiz sacīšu, Stāsts nav par to, ka jānotiek kaut kam īpašam. Stāsts kā reize ir par to, ka tur, kur es esmu, un tāds, kāds es esmu, es noticu, ka Dievs ir kopā ar mani. Tagad. Un noticējis, es sāku to piedzīvot. Un piedzīvojis, es sāku to redzēt aizvien vairāk. Līdz vienā brīdī es varu sacīt, ka visa mana dzīve ir Dieva valstības un Dieva klātbūtnes pilna.